Labvakar. Šodien vajadzētu būt semifinālē, bet slikto apstākļu dēļ, soli lietu, viss šitās atlikušās dienas. Un tad organizatori izdomāja, ka semifināla vietā būs vienkārši fināla. Tātad 24 cilvēki jau brauc tagad fināls. Kaut kā tā. Un mums jāskrien, kamēr vēl var. Būs crazy. Как дела, BMX Сачи? Tā noskaut? Pišķiņ. Paldies. Nepaldies. Tomas nesaprot angliski, tāpēc viņš tikai skatās īrēk storijas un pa krievisko saprot. Krievisko. Томас, kas notiek? Paskaidro, ko ir rakstīts. Сегодня будет здесь сразу финалы. Все 24 человека есть в финале. Потому что погода завтра очень плохая. Дождь будет, ветер. И поэтому все соревнования сегодня. Vamos, Sasi? So today, come in, Sasi. Latvijas. Šodien es noskatījos Irek storiju, mēs uzvējām, ka tomēr ir fināli. Šodien mēs noskatījāmies Irek storiju. Un Irek teica, ka šodien ir pateicis no fināla, jo rīt būs sūdīgs laiks un lieta soli un apmācies un vējš. Un tāpēc Vaidra mītingā pateica, ka visiem 24 braucēt, 24 braucējiem šodien būs pateicis no fināls. Un, jūs vēl aizvēl labāko daļu, rīt, ja būs labs laiks, Arčiņas vadīs randiņā. Nu, nē, rīt būs best tricks. Kur tas pauc? Nāc ar mums. Ja? Nāc, es tev parādīšu. Ko? Ceļu. Uz zvaigznēm. No ēršķiem uz zvaigznēm. Kas nezināja vēl mūsu skatītāji, mūsu logam, Arčī logam ir pievienojusies pašmāja TV 3, jeb Gold 3 zvaigznes būs vai nebūs. Dalībnieks Tomas Grīnbergs, jūs nezinājat sekot, Gold 3 būs vai nebūs. Tāds šovs, vienkārši čoks, savaldzināja mazās, paņēma visu. Viss mans šovs nodzēlēja, ka rokam sēdē dīvānā. Bang! Nē. Viņš tik tā domā, tur ir viss. Bang! Big TV things, yeah? Getting paid! TV stars, yeah? Es jau redzēju tās acis skatiem. Kā šie nosauļojušies visi, skaisti cerams, mēs arī būsim tā drīt. Tas skan. Kas? Nosauļojušies, bļa, viņa melna. Tā jā? Pagad, to tu teici. So if I could have all 24 finalists come on down to the lineup area. Let's go straight, bro. Allez, mon premier, il vous reste moins de 10 minutes pour vous installer le long des rives du Lez. On va lancer cette finale. Nous rejoindre, il vous reste moins de 10 minutes pour vous installer et trouver une place ici au bord du Lez, comme je vous le disais. Kāds prognozes šodien, kāds trāpīs ūdenī? Es domāju, ka nē. Nē, īstenībā varētu būt, ka trāpīs pagā. Jau iet uz full in. Airbar! Papillier, let him hear you! Oh my god! Double jacket! Es esmu kapitāls sadedzis. Un tagad mēs normālā saulītē ar džemperiem. Būs interesanti fināli. Nebūs jau, nav jau tie skatītāji, nav tas pūles. Watching along with his brothers Gavin and Jared, and they're saying, go, go, go! Side tail whip, and then right here, going... Wow, that... Tu piedurējies Keidens, tikko uzmauks. Kas tas vispār bija? 7-2 frontkicks? That's exactly what that was. That was a twister. Man kāds sīkais tagad, ej, tu dīvs. That's a whole bunch of spinning right there. 7-20 casuals. Grib
gribās. Incroyable. Es reāli tam sīkiem palīdzu. Gil, toreiz Gil, tika uztaisīt tādu bombu. Barrel, Trini. Barrel, Nohen, Trini. Monsieur Jude! Traveled out here with mom and daddy. Psych, his dad has been... Oh, oh my god, what? John Jones tikko nobrauc. Un mēs domājam, ka viņš nebūs pirmais. Reality and fruition. Anthony Jean-Jean, before he rode, he came to the feast in Montpellier and said, one day I want to be witnessing Anthony Jean-Jean. Jean-Jean charging back, having the support. So Anthony is taking the park by storm. Under 10 seconds. Otrā vieta. Vīlēns, ne, atkal. Pavel krāva uz vītāne stūdiem. La force que vous donnez, vous toujours vouloir plus et plus. Tomijs ir kūdītājs tīrs. Šitie tagad ies čekot, pa cik var tetovējumu dabūt? Nē. Jā? Tagad nē. Kad tad? Pēc kēpa, pēc kēpa. Pēc ēdiena reiz. Labi, tā kēpes jāņem atkal. Kā jums patīk tūhī brauciens? Dirstārā, žēl, ka es nedabūju trešo realmē. Patīk? Tu ir rents? Jā. Tas, ka es paliku 25. un šodien bija finālā. Ko? Ā, dērs? Ko? Es vispār aizmirstu parādīt mūsu spotu šito kebabnīcu, kur mēs atnācām, bet pastāstu uz tualeti. Šie, man liekas, tā nevajadzētu būt. Viņš palīdzēs. Tagad notika kaut kas ļoti traģisks, ko es vēl neesmu pamanījis, bet pirms tu uzzini, kas tas bija, vēlos, lai tu uzrakstu komentārā. Kā tu domā, kas Tomasam aiz muguras? Ko tu tur slēp? Tā jums ir tušup? Pagaidīt. Ko tu meklēši? Es pastos, kurēji mūsu palika 21. Kristiāns Ērkuls. 21? Jā, un 24. Tu ir normāli? Jā, pirmspēdējais. Un... Normāli. Ne, normāli, jā. Mēs domājam, ka es vairāk braucu. Nu, jā, kas ir junioriem? Tikai 25 braucu. Junioriem vispār jau viņiem. Mēs ejam tetovēties. Viņiem nekad nav, viņiem nav bijusi otrā grupa notikusi, tāpēc viņiem neizliek rezultāti. Ko tu gribi uztetovēt? Arturs ir maziņš gejs. Fakts. Un ko es gribu uztetovēt? Jo viņš nevar paņemt. Kas tev ir saņemies? Hashtag saņemies. To tu tetovēsi? Uzman, uzman, uzman. Jā, hashtag saņemies. Un mans lielākais murks ir realizējies. Tu p***s. Tu p***s. Es savu kameru jāizmirs ēdnīcā. Ej, tu dirs. Viņi te vēl ir? Kur viņi ir? Blē, viņa te nav nekri. Viss ir pazaudēts. Mūsu atmiņas, mūsu kontents. Viss aizgājis pa vējam. Man kamera nav. Blē. Blē, kamera nav. Hi, sorry. Did you find any camera here? No. No camera? No, no. Jums ir kamera? Jums ir kamera? Es viņu atstāju šeit un viņa te nav. Viņa te nav. Jums viņi ir?
Did you see any camera here? Camera? Camera. No camera. Blē, man nav kamera. Tad mēs aizies tev pretī vienkārši. Noprankojam Arči. Mēs izprankojam Arči. Arči domā, ka viņš ir papisis kameru. Nav mums, es nezinu, plāni. Jebau! Es atstāju kameru tev uz kastēm. Bļēd! That camera? Yeah. Oh, okay, I'll ask, thanks. Let me hear my camera. Keep out with store. Hey, I'm sorry. Could I see that camera? I left my camera here. Big camera. Microphone. But did you not find any camera? No. Did you not see anyone take it? Could it be anywhere here? Could the camera be anywhere here? I put it on boxes, I put on the white box and it's not there anymore. There, under the TV. It was right here. No, there was nothing. On arrivé, there was nothing. Chef, Blad, blad, blad. Šitā kamera nestrādā. Vienīgais, kas ir boģi, kā dēlas. Es iespējams, ka jā. Vai neizdevīgi? Jā, viņiem patīk šās paskatīt. Es staigāju viņam pateikt, ka tas piesa. Jā. Skaidrs viņu tagad skatās. Skaidrs viņam parādīt savu pirzu, ka šis ir zetīģeks. Grey shirts, black t-shirt, just like him. Blonde hair. She's fucking. Viņa reāli domā, kas tas viņa augumu rāda viņam. Ei, Vārši, tu mazās savu kolī. Viņi tikko paskaidroja, ka Čukmans, kas izskatās pēc zēbi, aizgāja kameru. Jeb Jim Bro. Bet viņam nebija kepons virsū. Viņam bija kepons. Viņa teica, ka viņam nebija. Jeb Jim Bro, draudzena blondiem matiem, nebija garš. Arnesta pilnīgs Jim Bro. Mēs redzējām, ka Arnesta ir. Čau. Tev nav kamera? Manējā. Tev ir mana kamera? Kāpēc tu teici, ka ir? Kāpēc viņš ņem tavu kameru, ja šādu nepatējām? Viņš skaidroja, ka kāds džeks, kas izskatās tieši pēc tevis, izgāja. Tomasam bija? Ok, paldies. Dāj. Ja Tomasam bija? Jā, blakām, tā kā mēs uzsēm, jā? Tu padev, viņš nolika uz kastēm, to es arī redzēju. Un teicu, lūdzu, noliec tur.
Mums jau neviens negāja garām, kas izskatījās pēc pāris džingro. Tie pārdevēji neko nezinu tikā? Neviens nebija atsākt? Neviens nezinu. Kamera nestrādā. Viņi ģip teica sev, tie nebija tavu draugu gled. Nu jā, es saku, bija man draugi. Bet viņi bija paskaidro Ernest, bet es prasu, viņam bija balts apur? Nē. Bet Zevi bija. Ā, nē. Zevi bija bija. Bija un nebija. Viņš iekšā novilk. Unai arī bija sapratu. Un kāpēc, lai Ernest no visiem cilvēkiem viņi ēnu? Nē, es domāju, Ernest ir sapratu. Nē, mēs redzējām, ka viņš aizgāja. Viņš turēja rokās savu ūdeni un aizšķagā. Pagā, blē, viens no apsargiem, nē. Baltā krekla. Nē, nu, blē. Viņš paskaidroja Džimbro ar, blē, draudzeni, blondiem matiem. Kurš ir apsargs ar draudzeni staigā? Kurš apsargs ar draudzeni staigā? Blē, tā ir tā risa. Is this a prank, bro? A prank? Yep. Es varētu dabūt par tā meķinēm numurs, tik nelaiņi. Tik nelaiņi. Viņi ir normāli. Viņi ir strautēt rukurē, nē. Tad būtu uzvaldīts, man zinu. Jā. Es vajag prasīt. Es teiktu, ne, nezinu, jā, atpikties no mani. Pussy old man. Pussy. Trīs stundas zipās debilis, tad tu nevarēsi zipā nobraukt. Nu, tu nevarēsi nobraukt. Tad, kad tiek ar zākiem dirsā, tad es saku, kā mēs teiksim? Tā kā menten brauks? Tā kā menten brauks? Tā kā viņam būs zilāts, saplēs dēļas. Un četri jau gulēs. Jau, bet sāk līt dirsā. Jā. Braujam. Tikko teica, ka Ernests maksāja ar kameru. Un ķip kā Ernestam bija kamera un maksāja, un bļēt, ko tu smieklīgs ir. Un viņi, ķip, kamera gāja prom līdz ar mums. Tad, bet tajā pašā laikā bija vēl viena, bļēt, longa meitene un Ernests Džimbrovs. Paga, uzzuna vēlreiz sevi. Viņš jau divas, trīs reizes uzzunīja, viņš teica, ka nevar. Tu pateici situāciju, vai tu vienkārši pajautāji? Pateici, jā, nav joks, es viņu pazaudēju un šeit es. Tā mums ir tas situācija. Ķip, kā Ernests nevar. Kamera, viss kārtībā, davai, čau. Es saku, Robim. Jā, čau. Nu, ko viņi teica, kas ir? Viņi teica, ka Ernests samaksāja un viņam ir kamera rokās. Un tur stāstīja, ka un izgāja ārā, un tad bija Ernests, kas samaksāja un tādi izgāja ārā. Nu, vienkārši viņi teica, ka mēs visi bijām kopā, kad viņi redzēja to kameru ejot ārā. Nu, kāds ir game plans? Kāds, nu? Nav man game plans, man vienkārši pēc cerību, ka Ernestam viņi ir vai jums ķip prikols, bet nu, tas ir pēdējā.
kas kurš ir. Sacinās, kā tu pajautāji Tomasam, vai noliek? Jā, un viss tas ir pēdējais, ko es redzēju. Es pat aizmirsu, ka viņi tur ir. Ernests teica, ka viņi tev. Nu, viņš vienkārši redzēja, ka tu viņu nolik uz tām kastēm. Nu jā, es saku, tas ir pēdējais, kad es viņu tur redzēju, es aizmirsu, ka viņi tur ir. Bet es nesaprotu, ko tad viņi redzēja, viņi stāsta, ka vēl Ernests aizgāja ar viņu ārā. Kāds sakars, lai, nē, bet kāds sakars, lai viņu pievērst? Tu pievērst, ja tu ēd kafejnīcā, tu pievērst, ka kaut kāds random čuhans, kurš pat nepazīst, un tu ne, ar kaut kādu random mantu kameru iet ārā. Tu pievērst kaut kādam tādam uzmanību? Jā, tas protams, arī ir satrauc. Protams, ka nē, es visu, man tu špokuju, kad random cilvēks iet ārā, viņš samaksā, kā es zinātu? Nē, kāpēc tam neinteresē, ka kaut kāds random cilvēks maksā ar kameru? Tas liek, jo liek, tas ir what the fuck, liek, jocī, kā viņi to ķip. Viņi cipā novēl uz taviem, draugiem kaut kādu priku. Nu, cipā random cilvēku. Mēs skrienam, vai ka viņi aizgāja skrienam, izmetam visas progribā un izšķēja. Ko tas? Tas čovaks un tās čips. Viņi aizgāja. Nu, šitiem vienīgi varētu būt tādiem aizņiem, bet viņiem tur neskatās, ka kamēr. Nav jau grūši, tad vienkārši paldies. No, es domāju, kāds random vienkārši iegājas, viņš ieraudzīja, viņš izpīs ārā momentāli. Liekas slidēni. Ka... Momentāli. Jā. Liekas vienkārši slidēni, ka viņi tā paskaidro, ka tā nebija. Ne, nu varbūt viņiem likās, ka tā bija. Jā, mašīna ir kaut ko iznoķipā. Redzēju, viņš nometīja, ko to maisītu. Tur nav kamera noteikti. Bet... Nu, tu es domāju, vienkārši kāds iegājas. Kaut kāds, es nezinu, muši gribējais pāris un ierodzīt to kameru, tur viens nebija, viņš paņēma un izpēs ārā un aizpēs uzreiz projām momentāli. Mums tā varētu, mēs viņu neatradīsim. Vai mēs aizies atradīs tad tu un tad mēs nāk apakaļ? Jā, jā. Vai nepapīst arī šito? Oh my god. Tīsā. Oh my god, Arčs vienkārši mums nahuj nositīs. Irsā. Kā tu to izteivot? Man ir kaut 15 minūšu kontents. Arčs, he's just got fucking pranked, bleh. Viņš laik, bleh, mums jārunā, jā? Un ko tu tagad jūties, ko mēs tikko darījām, bleh? Jā, nav ko atstāt savs. Nu, kas ir, bleh, kā jūties tagad? Ko, ha? Kā jūties tu tagad? Pastāst. Nu? Palik domāt, bļāvēt. Palik domāt, vēl arī apdomā, jā, malacis. Hai, Ryder. Vēl tagad apdomā, kā atstāt savas kameras. Tāpat. Kē? Kē? Galvenais, tāpat nav tavu kameru. Es saprotu savējo tur, pofīgi, bet nu. Okei. Okay. Es ceru, ka mēs viņu tagad nepapisīs. Iedomājies? Ej, tu dīvs! Latvijs tā nopisī! Es nākuļ neteikt, ja mēs šito iztaisu, es to viņu pats papis, ja to ir. Jā. Aizvīnā, lai ir. Šeit viņi. Tā ir laikam. Ir. Thank you. He's fine now. He's fine, our friend's fine. Thank you very much. Vai tu tagad aizdesīs viņam viņu? Nezinu, kaut kā vai? Kaut kā. Aizskrienam, ne, aizskrienam, bļi, mēs atradām čokam bija. Viņš nāca uz pretī. Viņš nāca vagoķ. Mēs nedirnu atālu, ka mēs nākam, lai mēs redzam viņu to tuvā, tumā, sejas ir. Ne, sejas, ne? Nē, reka, viņš tur tālāk ir, Nē, viņš smaid, ne? Nē. Smaid gan. Ej, tu neticēs, Arči! Arči, tu neticēs! Viņš čivāks gāja logoja viņu! Viņš atstāja Arči kameru! Te ir viņaks, kā Tomas viņu izmet un savās kameru. Jā, es viņu tā izslēst, tu būtu viņu redzējis. Te ir reāli videoks. Tu būtu viņu redzējis. Kurš no jums tas bija? Nē, zini, kurš tas bija? Kurš no jums tas bija? Tas bija tu, jo tu pats viņu tur atstāji. Tas jāpasaka.
This guy. This guy. Help me. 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 Tu pats viņu atstāji jau. Džeki šito prenku ilgu vilk. Es jau paspēju pazvanīt Robertam, kā mēs īpašniekam, un pateikt, ka es viņu pazaudēju, bet veiksmīgi sanāca, ka viņi tieši tajā brīdī skrēja pretī man ar kameru. Es reāli vēl pazvanīju Ernestam, un viņš zin, ko pasaka. Nu, blē, Arči, es tā nejokot. Nu, Valters un Tomas, viņi tā darīja, bet es tā nedarītu tev. What we saying, bro? Kroči šitas ten? Ambals atstāja kameru kafejnīcā, viņš man viņu iedod nolikt man blakām uz kastēm. Es viņu noliku, protams, viņš aizdūra projām, samaksāja. Es tā cilvēku Arčiša kameru atstāja, es viņu turšā ten. Aiz muguras, visu to laiku es viņu tur aiz muguras. Un es tāds parādu, mēs tiekam jau diezgan tālu, kad man jau ķipa paliek ritīgi beidz staigā tas Arči, kur viņš pavadīs to kameru. Un es tāds Valčiem parādu, ķipa kad? Un Valčā cēva Arči un Arči nedzirdēja. Un es tāds bļa pagāju un es jau notēloju, ka es pieliecos. Es noliku kameru zem policijas mašīnas. Un Valčs pateica, uztaisam intervijas un Arči vienkārši neko nepasakot. Aizdūra apakaļ uz kafēm. Un mēs rītīgi sākām zviegt. Un tā viņš zvans, saka papisas kameru, Valčs, protams, tāds, jo, kaut sokurs. Tomas uzfilmēja, bļa, 12 minūtes, kā viņš vēl nāk runāt ar kādiem krieviem. Nekas uz tiem krieviem runāju, es vienkārši uz laiku pilvēju. You just got pranked. Jeb***, kā mani īstīko. Bet kāds tev visai, jūs bija reāli domāju, ka papisas? Jau tev jāuzpies, ja tā tuh, tagad prank. I just got pranked. Vienkārši kamer. Kāds sajūs, bļa? Ņems tetovējums. Te kaut ko uzpies. Zināt, tik maksā. Džek tagad mēģina dabūt rokas prāt zefterītim. Ko teici? Ka jāiet uz kaut kādu. Jo viņš pasūtīt īsti gan jau, bet nu. Kaču, bļē, tu nāiet nāk, vai tam ka liet līdz, bļē. Nu, Žiliks, tu vajag Žiliks. Tā, mēs ir Žiliks, ko gaču brīvus. Un tad ieraks tāpakšā, looking for projects, DM me. Tomijs ir pikts, ka liet līdz. Tomijs ir projektētājs vienkārši, that's it. Valtars galva jums pilnīgs. Dirdē, bratans, bratans. Varēja vēl pateikt pīdera galva. Sists galva, Džekiņš. Tu jau pats teici. Tas jau tavs vārds tikai citē. Tie bija mani vārdi, bļēt. Mūdākis apkārt. Par ko man tāds sots? Šitā lietas ir, ka... Par ko man tāds sots, bļēt? Es iepriekš vēl dzīvē biju Hitlers, bļēt. Paga? Viss apkārt vien vienīgi mūdāka, bļēt. Ko es? Ko mēs? Jā, bļēt. Es saprastu jāpat dažiem cilvēkiem, kuriem mēs runājam. Ko es? Es neko tā nezinu. Tiko, bļēt, nobēru. Uj, Tomi, tu prieti! Čom jau ir tie, tu pats vakar teici, čom jau ir tie, kur tev varētu tikai tā dirbs. Jā, bet tu to paver tālāk, ka, bļēt, nahuj, viss tavu pilsētu dar runā par to, ka nav esi projekts, bļēt. Es to paver tālāk. Tavu pilsētu arī, ko tu smaini, bļēt. To paver tālāk. Viss tavu pagātnes līnija, tavu pagātnes līnija. Ev Hitler klusāt. Počiem Hitler. Lietas līst, Tomas un Guns nepiedalīsies. Jāuzfočē bildi, ka viņi jau atceļ viss. Paga. Cip sek. Tētuvējam. Kā jums vispār aktieriem gāja? Labs treniņš? Man bija galīgi atšilā. Šis bija galīgi iegli. Man ir jau popars spoku strādā. Nu vienīgais, es jau pamanīju pāris reizes, ka viņi smaidīja, un es domāju, ne, ka viņi smaida, bet es vairāk par to nepadomāju. Es vienkārši tā, kāpēc viņi smaida, domāju tālāk. Kas? Better luck next time. Mm-hmm. Šitiem, man liekas, ir labākie video, kas man ir līdz šim bijuši. 2 stundas garēs jau mums jāmantē kopā. Filmi vienkārši. Trilogijas jātaisa. Tā kā Fast X, kas būs Missen paļuvuma. Jā, paļuvuma. Es pat neskatīšos, jo man pa brīvu nedos, nā. Parnā, nebrīvu. Bad nāk. It's all about family. Mēs redzēju trilogiju, man tur bija ģibā. Es atņēmu tavu ģimeni, es atņēmu tavu brīvību. Es atņēmu tavu kaut ko. Vīgs dīzels tāds. Tu man neatņēmi vienu lietu. Mani mašīnu. Un pēkšņi kādi skačot nereāli reizo. Nu, reisoji, kad nereāli. Čip, tu atņem visu, kas man ir, bet man mašīna neatņem. Esi, vai... Nezināt, šī ko tur skaties. Normāls cenas.
Pastāsti. Bet te jau nebūs, es varu sadarēt viss, kas man ir. Šitās ir gol. Tādas man nepatīk, man patīk šitās, bet viņas būs misēm. Vecen. Vecen. Es neesmu gejs. Nu, bet express your true feelings for the world. Es neko sliktu nedomāju, jā. Lai viņi dar, ko viņi grib darīt, jā. Jāatbalst viņi. Viņi tikai cilvēki. Viņš ir divi dienu apakaļ. Viņi visi nomirst. Nu, lietājums laiks, ko mēs darīs. Izskatās, ka nenotiks spinšs šodien. Mums mazliet šoka moments. Mēs spēlējam cūks, un Guns pirmo reizi viņu spēlē. Es varu vienālu kādu simbolu viņu darīt. Jā, tikai galvenais, lai kalps vai dām. Nē. Guns viss savas 20, nezinu cik gadus, nezināja, kā cūks spēlēt. Tagad iemācīsies. Tad neko, tad viss. Tad viss. Nā, Es apakaļ iet? Nē, es eju pie tevs. Ja tas bija mans. Četri. Nav. Kauj! Kā te nav, reka, tev ir šitāds simbols, lai uzlikt? Labi. Nā. Nāču. Tagad tu vari iet pie viņa. Sešiņ, deviņ. Trumpe. Kungs. Kungs viņam nav, es zinu. Jā, tāpēc, ka Valtram ir viss. Ai, ko es darīju? Šito var? Nē. Tu var šito, tāpēc, ka tā ir trumpe. Es papasīšu. Nu, izdomā vai celt vai skaut. Nepapasīs gan, jo tu nokāri man jau ko pielikt, tu nāc pie manī. Nāc. Viss. Es nokauju, bet man jau paliek kārtas. Reku, šī bija otrā spēle. Šī ir Gunta otra spēle, un viņš nav zaudējis vēl. Nē, šī ir dāma. Šis ir dūzi. Spine run is officially cancelled. Nāc ārā. O, thank you. Domāju, ja mēs nopērkam visu tādu, mēs nevaram parku izsausināt, izžāvēt, kur pareizais vārds izsausināt. Saigāt un? Nu, netāp sev pa kājām vienīgi. Jā, vienīgi. Pa čībām. Jā, normāli bišķi nodzimt nadziņas. Oh, sorry boss. Nokrāsos melnas nadziņas. Kas ir buku? Kas ir buku? Man vajadzāk nevēsim. Es tik zinu, ka viņi tā saka. Sveiki, labi, nē. Reku, šito paņem sev, aizim mājās. Un nekā es aplaksēju to micu. Neviens nesapratīs. Nu tad tie, kas sapratīs, tie sapratīs. Maniem čomiem liksies smieklīgi, viņi sapratīs. Ei, tas gaza! Sai, bišķo krolleri atstāja pīstām nākoj. Niku, jā. Čūbs tikko no ņūrīgs, Nikus atbrauktas vienkārši kapā, vienkārši basīt, jā. Šī ir vienkārši kartona iedīs. Nu, ko ņems? Tu var. Ko ņems jau? Čistācija. Buļo viens. Bet bišķi pa dārgi. Es paņēmu sūdi vagā. Sūdi skābie krokodils čos. Sēdējies cents vairāk. Čā. Čā. Kamera. Ah, prikols. Edu. Prikiņ. Edu. Atkal nogopījāt man kameru noslēpāt, bļe. Hi. Kur šito var kaut ko uzēst? Evu, negribēst? Tu vienmēr gribēst. Uztaisam vistu. Normāli atnācām patusēt un vienkārši man tikko atsūtīja kaut kādu random meiteni, kaut kādu klipu, kur divi džeki saskrienās misenēs. Thank you.
drēbim. Dag. Pupupupupļa. Ale, ale, ale! Vai, lien iekšā, bērns. Apsēdies uz vienu no tiem tabiņiem, kur tā. Nu, tas, kā tev patīk, no tā, kā mēs tev visu laiku pisam ārā kārtīs. Evo, tu jau nevarētu novilkt džemperu un kreklu un iegulties. Evo, cold dips, cold dips, tā kā Beverliņos. Jā, parādi, ka tu visu cauri gādies, guys. Davai, parādi. Davai, parādi, ka tu visu cauri gādies, guys. Klausies! Ātri nomet nos džemperi, iegulies, līdz šitai vietai celies un maucam prom pirms mēnepulsu savākt. Mēnepulsu. Davai vienu kopu, dā. Ieņurī. Ej, dikrā savčiks guņča. Davai maucam.